Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlī 14. Nodaļā, kur sākot ar 13. Pantu, tā mēs lasam. Kad Jēzus to dzirdēja, viņš visus atstāja un brauca ar laivu uz kādu nomaļu vietu. Bet ļaudis to padzirdējuši, gāja kājām no pilsētām viņam pakaļ. Izkāpis krastā, Jēzus ieraudzīja lielu ļaužu pūli un iežēlojās par tiem un dziedināja viņu slimos. Kad vakars tuvojās, pie viņa pienāca mācekļi un sacīja, šī vieta ir nomaļa un laiks jau vēls, atlaid ļaudis. Lai tie ietuvējos ciemos un pērk sev ēdamo. Bet Jēzus tiem atbildēja, viņiem nav nekur jāiet, dodiet jūs viņiem ēst. Tie viņam sacīja, mums šeit nav nekā vairāk kā vien 5 maizes un 2 zivis. Viņš tiem sacīja, nesiet man tā šurp. Un Jēzus lika ļaužu pūlim apsēsties zālē, paņēma tās 5 maizes un 2 zivis, viņš pacēla acis uz debesīm, pateicās, un maizi lauzis deva to mācekļiem, bet mācekļi ļaudīm. Un visi ēda un bija paēduši. Un no pāri palikušajiem maizes gabaliem salasīja 12 pilnus grozus, bet paēdušo bija 5000 vīru, neskaitot sievietes un bērnus. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, un ļauj mums katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies šajā vakarā sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kādreiz mēdz tā trāpīgi sacīt, ka cilvēka darbi runā skaļāk par viņa vārdiem. Un tas pavisam noteikti ir sakāms arī par Jēzu. Jau gandrīz 2000 gadus cilvēki par viņu ir ļoti daudz runājuši, no visdažādākajiem aspektiem skaidrojot, ko tad viņš ir teicis, kaut kā mēģinot pielāgot viņa vārdus savām interesēm. Brīžiem, kad mēs to visu dzirdam, visus tos vārdus, kas ir radušies ap Jēzu, kādā brīdī ir grūti tajā visā orientēties un cauri šiem vārdiem tik līdz būtībai, līdz viņam pašam. Un tas ir tieši tāpēc, ka vārdi tik viegli padodas dažādiem skaidrojumiem, interpretācijām, viedokļiem, tik viegli vārdus ir locīt un dažkārt apgriezt kājām gaisā. Un tāpēc šovakar šeit iesvētību dievkalpojumā, kur mēs neizbēgami visi vēlreiz pārdomājam tās ticības būtību, kurai tad šodien mūsu jaunie draudzes locekļi ir sacījuši savu jā, liekas ļoti noderīgi ieklausīties tieši šajā tekstā, kas atkal zīmīgā kārtā ir šai dienai paredzētais pārdomu teksts. Vārdos, kas kā reizi runā nevis par sarežģītu mācību, kādiem lieliskiem vārdiem, ko Jēzus būtu sacījis, bet kas mums pavēstī kaut ko caur Jēzus rīcību, caur to, ko viņš dara un kā viņš dara. Un šie Jēzus darbi, vēlreiz sacīšu patiešām kādreiz runā daudz skaidrāk par visiem vārdiem. Un proti, ja mēs uzdot savu provokatīvu jautājumu, kā mēs varam izteikt visu kristietību vienā darbībā, vienā redzamā veidolā, tad kā jau esam to pieminējuši iesvētas lekcijās, Jēzum uz šo jautājumu, kā parādīt kristietību darbībā, bija viena un ļoti skaidra atbilde. Un tie nav lieli vārdi mīlestība un labvēlība, tur katrs mēs varam saprast kaut ko citu, bet
Viņa atbilde bija, ja tu gribi būt kristīgs cilvēks, tev ir jāmācās spēt apsēsties pie viena galda ar visdažādākajiem cilvēkiem. Es domāju, mēs katrs no savas pieredzes zinām, ka aicinājums uz kopīgām pusdienām vai vakariņām nebūtu nav stāsts tikai par ēšanu vai dzeršanu. Tas ir aicinājums uz kopīgām sarunām, uz laiku, kurā mēs esam pievērsti viens otram, uz sadraudzību, kā mēs kādreiz to saucam. Tas ir aicinājums, jā, uz tuvām attiecībām. Jo kopīga maltīte cilvēkus satuvina. Tā liek viņiem vienam otru respektēt un mācīties pieņemt. Protams, tas nenotiek gluži automātiski, un mēs varam arī pat pie viena galda sēdēdami patiesībā nebūt kopā ar citiem. Un tomēr tas ir daudz grūtāk nekā patiešām fiziski nebūt kopā ar citiem. Jo tad, kad mēs dalamies ar ēdienu un dzērienu, esam tur pie viena avota, mēs neizbēgam, esam viens otru klātbūtnē. Mēs sākam viens otru redzēt. Un vienlaikus jūs jau arī zināt, ka kopīgs mīlests ļoti bieži ir arī robežu un nošķiršanās jautājums, kur cilvēki tā ļoti rūpīgi izraugās, kas ir un kas nav tie cilvēki, ar kuriem mēs esam gatavi pie galda sēdēt. Uz ielas mēs varam paiet garām visdažādākajiem cilvēkiem, mūs tas neuztrauc. Mēs varam uz brīdi, nu tādā drošā gan attālumā vēlams, parunāt ar jebkuru savu ienaidnieku. Nu, es pieņemu, ka mēs esam spējīgi saņemt sevi rokās un tā pārmīt kādu vārdu. Bet ieaicināt kādu pie sevis tajā mūsu personiskajā telpā, kur mēs ēdam, kur ir mūsu dzīve. Nu, tā ir lieta, kuru mēs nedāvinam viss, kuram katram. Un tā nu sanāk, ka cilvēks vārdos var būt izcīlī gan kristīgs, gan garīgs. Viņš var mīlēt visu pasauli, būt ļoti iecietīgs pret daudzām lietām, kamēr šī pasaule ir tur ārā aiz sienas, aiz loga, aiz stikla. Tur es mīlu visu pasauli. Bet tā reāli ielaist kādu pie sevis, tā ir pavisam cita lieta. Un redziet, tieši tāpēc Jēzus sacīja, ja jūs gribat būt mani mācekļi, mācieties apsēsties pie viena galda. Jūdu ticīgos šī Jēzus attieksme un rīcība ļoti pārsteidz un maigi sakot viņiem nepatika. Viņiem ļoti nepatika tieši tas, ka Jēzus mēdza rīkot, organizēt mīlestus un piedalīties mīlestos, kuros pie galda sēž visdažādākie cilvēki. Kā tad tā? Kāpēc viņš to dara? Vai tiešām viņš visu šos cilvēkus akceptē un pieņem? Bet interesanti, ka Jēzus mums pats kaut ko ļoti būtisku par to saka. Viņš rāda, ka šajā mīlestā, šajā darbībā, viņš ir atradis kādu svarīgu instrumentu, kas palīdz pārkāpt robežas sienas, kas jau sen pastāv cilvēku starpā, lai varbūt pirmo reizi pēc ilgāka laika cilvēki, kas ir turējušies viens no otra pa gabalu, mācītos no jauna sarunāties, spētu vairs nejust viens otru tikai par pretiniekiem vai oponentiem, bet pēkšņi ieraudzīt, ka otrs ir cilvēks, tāpat kā es. Redziet, Jēzus nenovienādo cilvēkus. Viņš gluži nesaka, ka ir pilnīgi vienalga, ko mēs daram un kādi mēs esam. Tas, ka kāds piedalās viņa mīlestā, nenozīmē, ka visas atšķirības tagad ir izzudušas. Bet šis viņa mīlests vienmēr atgādināja, ka noteiktā līmenī mēs visi esam Dievu priekšā absolūti līdzvērtīgi un vienlīdz aicināti. Lai kādai ticībai, lai kādai nacionalitātei,
dzimumam vai kādai citai pazīmē mēs piederētu, Dieva priekšā mēs esam viņa bērni. Atšķirīgi, dažādi savā attīstībā un izaugsmē, briedumā, un tomēr viņa bērni. Tas, ko šis mīlasts izdara, viņš pasaka, mēs varam mācīties viens otru saprast un dzirdēt arī tad, kad mēs vēl neesam pilnīgi vienādi savos uzskatos, vienādi savā domāšanā, vienādi savā pasaules izjūtā. Ja mēs to gaidīsim, tad tas loks pie mūsu galda paliks aizvien šaurāks, jo patiesībā aizvien vairāk mēs redzēsim, ka tik maz ir to, kas ir cienīgi, tik maz ir to, kas tā pa īstam mani saprot. Un tāpēc Jēzus nemitīgi aicina paplašināt šīs robežas. Jo cilvēki tikai tad var mācīties viens otru pieņemt, tikai tad viņi var viens otru ietekmēt, mainīt un palīdzēt citam briest, ja viņi vispirms ir iemācījušies spēju viens otru redzēt, pamanīt un viens ar otru runāt. Un tanī brīdī, kad viņi sāk sarunāties, viņu dzīvēs notiek pārmaiņas, kuras viņus pārsteidz. Un to, kā tas notiek, to ilustrē šis konkrētais mīlasts, kas tradicionāli tiek dēvēts par maizes pavairošanas brīnumu. Kur pirmo reizi, kad mēs to lasam, tā sajūta ir apmēram tāda, ka Jēzus šeit paņem 5 maizes un tad kādā brīnumainā veidā viņš tās pavairo. Un pēkšņi tev ir tik daudz, ka visi paēd un vēl 12 grozi paliek pāri. Un, protams, iespējams, mēs varam arī tā šo notikumu skaidrot. Tomēr pazīstot kopējo evaņģēliju vēsti, tas būtu pārāk tālu no tā, ko Jēzus tik bieži darīja. Es uzdrošinos sacīt, ka šī notikuma centrā nav maizes pārvērtības, bet cilvēka sirds pārvērtības. Te nav runa par to, ka maize kļūst lielāka un vairāk, bet runa ir par to, kas notiek ar mūsu sirdīm, kad mēs uzdrošinamies pamēģināt iet to ceļu, kuru Kristus mums rāda. Jo šeit nevajag būt īpaši atjautīgam, lai saprastu, ka tie cilvēki, kas ir ar kājām, kā te tika sacīts, devušies no citām pilsētām, no tālienas, kopā ar bērniem, ar visām savām ģimenēm, lai meklētu Jēzu, ka visticamāk viņi jau vismaz lielākā daļa nav devušies ceļā bez kāda padoma, kā viņi iztiks un ko viņi ēdīs un ko ēdīs viņu bērni. Visticamāk, ka maize un ēdiens ir paņemti līdzi. Tikai tā problēma ir tāda, ka te mēs esam sanākuši runāt par garīgām lietām. Un Jēzus, protams, viņus māca. Bet, redziet, garīgās lietas ir viena lieta, bet praktiskā dzīve ir cita lieta. Nu, kā tad tagad mēs pēkšņi sāksim ēst, un tad jau mums vajadzēs dalīties ar citiem, un apkārt ir tik daudz cilvēku, un īstenībā mēs nezinām, no kurienes viņi nāk, un tie ir sveši cilvēki. Nu, kā tad mēs tur tā ar viņiem varam kopīgi ēst? Mums ir mazumiņš. Mēs to varētu apēst, bet citus drošības labad tajā neieaicināt. Tieši tā ir mācekļu doma, kādēļ viņi nāk pie sava skolotāja un saka, tu atlaid cilvēks, lai viņi tur iet uz tiem ciemiem un ēd, mēs gribam ēst, mēs gribam noturēt savu mīlestu. Un Jēzus viņiem saka, dodiet vispirms viņiem ēst. Redzēt, cilvēciskā domāšana jau ir ļoti saprotama. Jāpadomā par sevi. Tie svešie mēs nezinām, kas tie ir. Jāparūpējas par pašu interesēm. Bet Jēzus tam runā pretī. Viņš liek visiem apsēsties. Viņš paņem tās dažas maizes, kas ir viņa rīcībā. Un mēs lasam viņš tās pacēli, nu tā, lai visi viņas redz. Un sacīja pateicības lūkšanu. Un tad viņš viņu pārplēš, pārlauž. Viņš dod saviem mācekļiem, un mācekļi sāk to laust un dalīt tālāk. Un kā tas bieži mēdz būt visādos groziņu vakaros, kad katrs ir kaut ko it kā minimāli paņēmis sev līdzi,
Beigās, tad, kad mēs atveram ne tikai savas sirdis, bet arī to, kurā mēs glabājam savus dārgumus, beigās pietiek visiem. Un ne tikai pietiek, bet paliek pāri šie simboliskie 12 grozi, kas atbilst 12 Izraēla ciltīm. Te īstenībā varētu šajā mielastā tikt ieaicināti vēl ļoti daudz cilvēki. Mums ir tik daudz, bet mēs cilvēki nemākam to lietot, kas mums ir. Un tas ir tas, ko Jēzus mums iemācīja. Tas, kas mums ir vajadzīgs, ir nevis, ka Dievs visu izdarītu mūsu vietā, bet mums ir vajadzīga pārmaiņa pie mūsu domāšanas un pie mūsu sirdīm. Pasaules un mūsu problēmas ir balstītas nevis tajā, ka mums nav resursu un mēs visi esam bezgalīgi nespējīgi palīdzēt sev un citiem, bet problēmas rodās galvenokārt no tā, ka mēs ceļam šīs robežas un sienas un mēs esam tik nodarbināti, lai tam otram nebūtu un būtu man, ka beigās mēs katrs tur atsevišķi krājam un īstenībā tik bieži resursi tiek sadalīti netaisnīgi un daudziem patiešām trūkst. Ja vien mēs spētu darboties kopīgi, mēs varētu izdarīt ļoti daudz. Mēs varētu izdarīt ko tādu, ko mēs pat nesapņojam. Mums liekas, mums nekā nav. Bet nē, mums ir. Tikai vajadzīga spēja apsēsties pie viena galda. Vajadzīga spēja pārkāpt pāri savām bailēm, ka man pietrūks. Kopības vietā mums parasti ir mūsu atšķirīgās identitātes, kas it kā mums dod drošību un skaidrību, kas mēs esam, bet vienlaikus mūs nodala no citiem. Un tad, kad mēs esam sašķelti un sadalīti, vai kā organizācija, vai kā cilvēks kopumā, tad, protams, ļoti daudz problēmas ir neatrisināmas. Un netaisnība ir ļoti liela. Bet šajā rakstu vietā, citiem vārdiem, mēs redzam Kristus vēsts izpausmi darbībā. Un mēs varam dažādi Kristus vārdus skaidrot, bet ja mēs to skaidrojam pretrunā tam, kas šeit notiek, mēs esam tos pārpratuši. Jo ko Kristus ir nācis darīt? Vēlreiz, nevis bērt maizi no debesīm, nevis likt mums sapņot par to, kas notiks kaut kad tālā nākotnē. Viņš nav nācis runāt par abstraktām patiesībām, kurām mēs piekrītam un par kurām mēs cīnamies, bet kuras vēl vairāk mūs viena no otra atšķeļ. Viņš ir nācis mainīt mūsu attiecību veidu. Viņš ir nācis iedrošināt mūs tik lielā mērā uzticēties Dievam un viņam un citiem cilvēkiem, ka mēs pamēģinam dzīvot citādi. Viņš ir nācis, lai pārslēgtu mūs no tāda izteikti egoistiska un sevī centrēta domāšanas veida, kur patiesībā man ir bail par manu dzīvi, pretī tam, ka es pamanu otru cilvēku. Esmu gatavs līdzdarboties, un pirmā brīdī tas ir neprāts. Bet tad vienā brīdī es piedzīvoju, kā arī tas otrs atveras man. Un tas, kas šos cilvēkus visvairāk tur paēdināja un iepriecināja, bija nevis tas maizes rieciens. To viņi būtu varējuši beigās izvilkt no savas kulis un apēst. Bet tas, ko viņi piedzīvoja, ir, ka mēs varam ar to mazo maizīti, kas ir mūsu rīcībā, mēs varam piedzīvot to, ka citi cilvēki pieņem mūs un mēs viņus. Un visi pēkšņi ir priecīgi par to, kas notiek. Tas, ko mēs iegūstam daloties, ir bezgalīgi vērtīgs. Nevis man ir jāupurē cilvēki, lai es iegūtu materiālu vērtību, bet man ir jāupurē tas, kas man ir, lai es iegūtu cilvēku. Jo laime ir mīlestības daudzuma mērs manā dzīvē. Cik daudz manā dzīvē ir tuvu attiecību, tik daudz mana dzīve ir vērtīga. Un kristietim būt, tas nozīmē pievienoties šim ceļam, uzticēties šim ceļam. Ka nevis tas norobežošanās un tikai par sevi domāšanas ceļš, bet atvēršanās un līdzdarbošanās ceļš ir tas,
kas mūs ved uz priekšu. Un tam mēs sakam jā. To mēs mācamies, un tas nav viegli, bet to mēs piedzīvojam. Mēs kā draudze piedzīvojam, ka mums katram ir savi talanti. Mēs katrs atsevišķi, protams, kaut ko spējam izdarīt, lai šī dzīve un pasaule būtu labāka. Bet tad, kad mēs sanākam kopā, jo mēs apzināmies, ka Dievs mūs ir pulcinājis, lai paēdinātu ne tikai ar fizisko maizi, bet paēdinātu ar savu mīlestību. Tad mūsu talanti un spējas tiek liktas kopā un sākas lielas pārmaiņas, kas aiznes līdz mūs un tos, kas ir mums apkārt. Tas ir tas ceļš. Kristus mūs aicina nevis gudri runāt, bet mīlēt. Un ja mēs gribam zināt, ko tas nozīmē, viņš rīko mīlestu. Saņemt iesvēti nozīmē pateikt jā dalībai šajā mīlestā, ko simboliskā veidā citā līmenī, vēl ar citiem aspektiem mēs svinam katrā divkalpojumā. Mēs neesam vientuļas salas, bet apzināmies sevi kā Dieva aicinātus un Dieva sapulcinātus cilvēkus. Un tas ir tas brīdis, kad mēs sākam dzīvot būtiski citādu dzīvi. Dzīvi, kurai ir mūžīgs saturs un mūžīgs piepildījums. Dzīvi, kas ir dzīvošanas vērta. Āmen.